Hei, te Laura no Lagora, un šodien es jums parādīšu savus šī brīža favorītus. Pirmās divas lietas ir šie te NYX produkti. Man ar NYX produktiem iepriekš vispār nebija nekāds sakars, bet kopš viņi ieritušies ir Latvijā, es izdomāju izmēģināt viņu produkciju. Un man jāsaka, šie te divi produkti tieši šādā kombinācijā man ļoti, ļoti patīk, jo man ir taukaina sejasāda, no kuras kosmētika noiet nost vienkārši. Pēc 5 minūtēm man jau vairs nav nekā uz sejas. Jā, es vienmēr esmu mēģinājusi atrast kaut kādus produktus, kas man paildzinātu šo kosmētikas noturību. Un, protams, arī nedaudz cīnītos ar sejas spīdumu. Un līdz ar to šie te produkti, kas ir Shine Killer Makeup bāze un Matte Finish Setting Sprays. Un šo te es lieku zem kosmētikas un šo te es pūšu virs kosmētikas. Un līdz ar to viņi tā kā iecementē visu man uz sejas. Jā, man personīgi šis te strādā. Protams, gribētos jau, lai man turētos kosmētika 24/7, bet viennozīmīgi efekts ir labāks ar šiem produktiem nekā nelietojotos. Tā kā es principā šobrīd katru reizi, kad lieku kosmētiku, obligāti lieku šos te divus produktus. Nākamais produkts ir Nanshi Stippling Brush otiņa. Man šķiet, ka tā ir domāta reāli tonālajam. Vismaz es to lietoju kā tonālā krēma otiņu. Līdz šim es vienmēr esmu lietojusi pirkstus, lai uzliktu tonālo krēmu. Jo kopš tīņu gadiem vienmēr labākais aplikācijas veids tonālajam bija pirksti. Bet tad es nolēmu nedaudz paeksperimentēt un nopirkt šodien Nanshi otiņu. Ko es nopirku no, man šķiet, I Love Makeup internetu veikala. Es neesmu 100% pārliecināta, bet es to pārbaudīšu. Man jāsaka, ka šobrīd es kosmētiku, precīzāk tonālo krēmu, lieku tikai ar šo te otiņu. Pirmām kārtām jau tāpēc, ka visa šī tonālā krēma uzklāšana liekas tāda glaunāka, ja tā to var nosaukt tieši ar otiņu. Ar šo te otiņu viss forši izpludinās un efekts ir diezgan labs. Tālāk ir šis te Catrice Professional Contouring Palette, kas ir konturēšanas paletīte. Viņā iekšā ir bronzeris un highlighteris. Šos te es arī lietoju katru reizi, kad krāsojos. Šī te man ir pirmā saskarsme ar highlighteriem vispār, bet nesen saņēmos un sāku arī tos nedaudz pielietot savā kosmētikas rutīnā. Es viennozīmīgi neesmu šobrīd fans tiem, kā viņi saucas, blinding highlighteriem. Varbūt tāpēc, ka es vienkārši neesmu tik drosmīgi tādiem. Bet šis te ir ļoti ideāls, jo tas nav super spīdīgs ar spīguļiem. Viņš ļoti, es pateiktu, savā ziņā tāds matēti spīdīgs, ļoti, ļoti piemērots ikdienai. Tālāk ir šie Daily Defense šampūni un kondicionieri. Tas, kā es tos nopirku, ir vienkārši tīrai ziņkārības, jo es vēlējos pamēģināt produktus matiem, kuri ir nedaudz dārgāki. Man dažas draudzenes iedvesmoja tam, ka vajadzētu tā kā vairāk investēt naudu dārgākos produktos. Protams, šie nav nekādi tur 20 eiro šampūni un kondicionieri. Parasti es pērku šampūnu pa eiro 50, un šie te katrs man šķiet ir uz atlaidēm es pirku 3 kaut kur 50. Nu, pie 4 eiro man šķiet šie ir. Katrs pagātas man likās tāds diezgan upgrades priekš manas personīgu, mana maciņa. Bet es uzskatu, ka šis te ir ļoti, ļoti to vērts piemest uz dažus eiro, jo konsistence viņiem ir ļoti dīvaina, tāda želīga, bet mati pēc viņiem ir ļoti kopti, maigi un tā kā veselīgi izskata. Es sāku ar šiem te ziliem, kas ir ar argana eļu. Un tagad, kad man beidzās argana eļas šampūns, es izmēģināju un nopirku šajā sviesta. Kā latviski to saka? Šajā sviests? Šī sviests. Ok, šī sviests latviski. Jā, man ļoti patīk. Nākamā lieta, ko es izmantoju pēc izmazgāšanas ar tiem šampūniem un izžāvēšanas, ir šī te argana eļas mato eļa. Šis te man šķiet ir mans
nu, bez mazā vismīļākais favorīts no visiem. Man personīgi ir ļoti sausa matu gala dēļ balināšanas. Līdz ar to šī eļļa mani tiešām izglāba. Šo te eļļiņu es lietoju gan no rītiem, gan vakarā, un ja man viņa pagadās par rokai, tad arī pat dienu. Protams, to liek tikai matu galiņos, ne jau tur cauri visiem matiem. Jo tad viņi vienkārši būs taukaini, bet ja ieliek matu galos, viņa forši iesūcās un ir ļoti, ļoti patīkama un viņai ir viegla, tad ir citrusīga smaža. Jā, šis te ir super produkts, es tiešām iesaku nopirkt viņu, jo tev ir tā kā problēmas ar sausiem matu galiem. Nākamā lieta ir grāmata. Šī grāmata ir How to be Parisian wherever you are. Es šo te grāmatu nopirku ļoti sen. Tajos laikos es latviski kopijas neviens neredzēja veiklos, bet šobrīd jau veiklos ir arī latviešu valodā. Viņa ir tāda, ka tik ļoti viegli lasāma, un katreiz, kad es viņu lasu, lai vai kuru lapu es atšķirtu šajā grāmatā, es iegūšu tik daudz iedvesmu. Es domāju, tiem, kuriem patīk estētiskas lietas un parīziešu skaistums un dzīves stils un viss ar to saistītais, es domāju, ļoti patiks šī grāmata jums. Viņa ir tāda kā kafijas galdiņa grāmata, ko var atšķirt jebkad, jebkurā vietā, un viņa būs interesanta. Nākamā grāmata ir hashtag girlboss. Šā grāmatā man, diemžēl, nav cietā kopija. Es to lasu elektroniski datorā. Man personīgi ļoti, ļoti patīk viss, kas ir saistīts ar biznesu un sievietēm biznesā un stiprām sievietēm un tam līdzīgi. Tā ir iedvesma man personīgi, maniem mērķu sasniegšanai dzīvē. Tur ir stāsti par citām girlboss sievietēm un kā viņas ir uzcēlušas savas empires, kā latviski pateikt, nav jausma. Man ļoti grūti tā kā runāt par grāmatām, tas ir dīvaini. Grūti aprakstīt, par ko tās ir. Es tikai saprotu tā kā galvā, par ko tās ir, bet tik ļoti grūti vārdos to izteikt. Mans pēdējais favorīts ir šī te Gaming Life grāmata. Un jūs jautāsiet, kāpēc gan šis te ir mans favorīts. Un tas patiesībā ir ļoti vienkārši, jo es esmu šajā grāmatā tikusi divās vietās. Šī te ir viena lapas puse un bija vēl viena. Un tad ir vēl viena šī te lapas puse, kuras tiku. Jā, to es drīzāk daudz nezinu, bet es tā kā brīvajā laikā nodarbojos ar videospēļu spēlēšanu. Tas pat ne brīvajā laikā, tas ir tā kā mana reāla nodarbošanās. Jā, vienu dienu man atnāca ēpasts no autora. No autoriem šīs te grāmatas par to, vai es nevēlos arī tikt šajā grāmatā, un, protams, ka es piekrītu. Šajā grāmatā ir mani ieteikumi sakrā ar streamošanu. Jā, un tas arī stāsts par savu pirmo jebkad live streamu. Jā, tas man šķiet ir mans viens no pēdējā laika lielākajiem sasniegumiem. Tā ir mana pirmā publikācija jebkad. Es ceru, ka nākotnē būs vēl daudz un daudz vairāk. Tas ir mans tā kā mazais prieciņš, mans lepnumiņš. Jā, un tas arī ir viss šim te video. Es ceru, ka jums patika. Varbūt jūs kaut ko jaunu uzzinājāt. Jā, paldies, ka skatījāties. Neaizmirstam uzspiest abonēt un man patīk, ja tev patīk šis video. Un jā, tiekamies nākošajā video. Atā!